Poligons Križevņik ir neviens atdzīves atkritumu noglabāšanas teritorija, bet arī vieta, kur notiek atkritumu apstrāde. Raidījumu ciklā saudzēt, saglabāt, samīļot daba laikā, ielūkosimies šīs vietas darba ikdienā, kā arī atgādināsim par atkritumu šķirošanas nozīmi. Raidījumu skatieties jau 6. oktobrī kanālā TV24 14.00, kā arī RTV kanāla Virzemes apraidē Latgales reģionālās televīzijas logā 18.30.